Re! Viss ēters ir te! Šodien tiks prezentēts Latvijas reģiona eksportspējas pētījums, īpaši uzmanību pievēršot tam, kuras nozares noteica sekmīgāko nozaru attīstību pēni. Un uz sarunu šorīt mēs esam aicinājuši bankas lumināru ekonomistu Pēteru Strautiņu. Labrīt! Labrīt! Noteikti sākumā paraksturojiet to kopējo situāciju par pērno gadu un par šo pētījumu, ko tas iezīmē, kā ir Latvijas reģiona eksporta spēja, kādās nozarēs ir veicējis sekmīgāk, kur varbūt netik sekmīgi un kas ir tie faktori, kas to ir veicinājis? Jā, pagājušais gads tiešām bija tāds preču gads ekonomikā, jo pakalpojums joprojām pandēmija ierobežoja. Ja mēs runājam tieši par eksportu, piemēram, turismas pagājušajā gadā vēl turpināja kristies transportā, tur arī bija nepatīkšanas, bet vairāk citu iemeslu dēļ. Savukārt, preču nozara lielākajā daļā gāja labi vai pat ļoti labi. Tur bija tādas spilgtāk piemēri, droši vien koksnes produktu eksports, manuprāt, vairāk kā par miljārdu pārsniedz, jebko, kas bija līdz šim. Lielā mērā pateicoties cenām, bet arī apjoma auga. Gāja labi arī citām nozarēm, kas ir saistītas ar celtniecību, jo pasaulē pagājušais gads bija ļoti labs celtniecībai. Teiksim, tāda mazāk zināma nozara kā plastmasas gumijas izstrādājuma ražošana. Tur viņa auga un arī to redz algu ienākumos. Tātad šī pētījuma jēga ir parādīt, kā tie lielie makro skaitļi Latvijas eksports, kā viņi, tā teikt, nogulsinājas Latvijas iedzīvotāju maciņos un arī skatoties sīkāk par reģioniem un arī pa novadiem un pilsētām. Jā, par novadiem un pilsētām tad lūdzu arī paskatīsimies jau detalizētāk, kuri novadi, kuras pilsētas pērn attīstījās. Viss veiksmīgāk tieši no šīs uzņēmējdarbības viedokļa. Jā, attīstījās nedrīz visi. Kritums bija tikai tur pāris vietās, kur turisms ir svarīga nozare. Bet, piemēram, Jelgavas novads pagājušajā gadā guva lielu papildus ienākumu no sava eksporta. Tas noteikti bija saistīts ar autobūvas atgūšanos, kas bija kritusies pandēmijas laikā. Jelgavas pilsētā un tās tuvākajā apkārtnē ir vairāk uzņēmumi, kas ražo detaļas automašīnām un citai tamlīdzīgai tehnikai. Tāpat Jēkabpilī bija ļoti pozitīva dinamika Siguldā. Abās vietās pateicoties kokapstrādei. Nozare, kurai klājās laba ekonomikā kopumā un šajās nosauktajās vietās Jēkabpils, Siguldu un arī Jelgavas ar citu, tur ienāk jauna uzņēmuma vai paplašanās uzņēmuma, kas nesen ienākuši. Tādās privātās sarunās diezgan bieži nākas dzirdēt tēzi, ka viss darbs jau ir tikai Rīgā un ārpus Rīgas jau darba nav. Tad tas īsti neatbilst patiesībai? Tāds gluži nav. Rīgā ir labākās iespējas kopumā Latvijā, ja mēs skatāmies uz darba vietu skaitu attiecībā par iedzīvotāju skaitu. Rīgā tas rādītājs tālu pārsniedz Latvijas vidējo un ir plaši apvidi, kur tās iespējas ir ļoti vājas. Bet pārējā Latvijā arī ir liela kontrasta, kas izteikti padziļinās, kas savukārt lielā mērā ir vietējās attīstības politikas kvalitātes nopelns. Pašvaldību lēmumi? Jā, neapšaubām pašvaldību lēmumu vai lēmumu trūkums, kas arī ļoti, ļoti svarīgi runāja gan no šiem datiem, gan runājot ar uzņēmumiem ilgāku laiku, ir veidojis arvien skaidrāks priekšstats par to, kā pilsētas un novada Latvijā lielā mērā nosaka savu likteni. Protams, var sūdzēties te par elektrības cenām, nodokļiem un tā tālāk, un ko tik vēl ne, bet piemēram, Liepājā Daugavpilī viena tie paši nodokļi, vienas tās pašas elektrības cenas attīstības dinamika krasa atšķirīga. Tāpat arī novadu starpā var redzēt ļoti, ļoti liels kontrasts. Jā, nāk secināt, ka šie kontrasti ir atšķirības, bet vai šajā pētījumā tiek arī meklēti tie fakti, cik pievilcīga vide ir mūsu uzņēmējiem pat labam un kas ir tās mūsu priekšrocības? Lai veicinātu gan eksportu, gan vispār ekonomiku, teiksim. Jā, šajā gadījumā es vairāk jau redzu to rezultātu, varētu teikt, savsies atlikums. Tātad, jā, ir lielie tur makro skaitļi, IKP un tā tālāk, bet IKP neviens uz ielas jau nav saticis. Tad tas svarīgākais ir tas, cik galā nonāk naudas cilvēku maciņos. Un jā, to rezultātu redz tajos, piemēram, novados, kur pagājušajā gadā
bija visstraujākā attīstība. Tur tā naudas summa, kas no novada vai pilsētu eksportējošiem uzņēmumiem papildus nonāk cilvēku maciņos, tur bija plus 20% un pat vairāk vienu gadu laikā. Pēdējos 7 gados ir novada, kur uzņēmumu ģenerētie papildus ienākumi algu veidā ir divkāršojušies un pat stipri vairāk kā divkāršojušies. Kur ir čempioni? Pēc eksporta ienākumu līmeņa Latvijā trīs spēcīgākās pašvaldības šobrīd saskaņā maniem datiem ir Mārupe, Olaine un Liepāja. Jā, tātad divas pierīgas pašvaldības. Un trešā tālu prom no Rīgas. Jā. Bet, jā, nu kā jau jūs minējāt, ļoti lielu lomu spēlē pašvaldības lēmumi vai lēmumu neesamība, un tas savukārt ir tas, ko iedzīvotāji, vēlētāji var no savas pašvaldības prasīt. Bet, izmantojot iespēju, ka esat šeit, protams, mēs gribam pajautāt arī mazliet iedot tādu lielo bildi, tā teikt, un to globālo situāciju. Karš Ukrainā turpinās jau vairāk nekā 3 mēnešus, inflācija arvien kāpj uz augšu, dzīve paliek arvien dārgāka. Kādi ekonomikas rādītāji sagaida mūs šogad vēl? Pusgads vēl ir priekšā. Jā, šogad šis gads ekonomikā ir neapšaubāmi ļoti sarežģīts. Viņš ir ļoti grūts mājsaimniecībām. Starp citu, visi jau priecīgi, bēdīgi paziņoja, ka pirmajā ceturksnī reālās algas samazinās. Tas it kā tā ir, ja mēs skatāmies uz stundas likmi, paskatoties kopējo algu fondu, starp citu, viņš vēl ir pat drusku pieaudzis pirmajā ceturksnī reālā izteiksmē. Straujāk nekā cenas, bet cerības, ka tas būs turpmākajos ceturkšņos, protams, ir stipri vājāks. Tātad, mājsaimniecībām ir strauji augošies daumi, pirmkārt enerģija, bet arī pārtika. Arī augošu ienākumu, bet visdrīzāk netiks strauji augošu lielākajai daļai. Uzņēmumiem tur tā aina citāda, uzņēmumiem strauji aug izdevumi, bet arī ienākumi aug ļoti strauji. Šobrīd var celt cenas vieglāk nekā jebkad iepriekšējos 10 un vēl vairāk gados. Algas var maksāt lielākas? Jā, un var maksāt un maksā lielākas, bet, darba tirgus, varētu teikt, tā visenertākā ekonomikas daļa, kas mainās vislēnāk, tomēr tas augu pieauguma temps, viņš mainās tā ļoti, ļoti, ļoti pakāpeniski. Bet šis gads runā, kāds varētu izskatīties šis gads eksportā, es domāju, ka šogad būs ekonomikā problēmas, bet tās galvenokārt nebūs eksporta pusē. Tās būs vairāk iekšzemes patēriņa pusē ļoti liels cenas, līdz ar to šur tur krītošs apjoms reālā izteiksmē. Bet eksportā izskatās ļoti labi, gada pirmais ceturksnis bijis pārsteidzoši labs, ļoti labi rādītāji rūpniecībā, ļoti labi rādītāji arī vairākās pakalpojumu eksporta jomās biznesa IT pakalpojumu, kas ir Rīgas ekonomikas kodos, tur ir pirmajā ceturksnī pieaugums vairāk kā par 5. Daļu. Gada griezumā turisms arī aug, gan vēl nav pirms pandēmijas līmenī, bet aug. Tā kā eksportā šīs gads izskatās joprojām būs ļoti labs. Cik tālu inflācijas līmenis augs? Igaunijā, Lietuvā tas vai nu jau ir 20% vai ļoti tūl. Tam iespējams, ka arī Latvijā mēs pietuvīsimies šim skaitlim. Gada vidējais rādītājs, protams, būs zemāks, bet šajā ziņā tiešām nekas labs nav gaidāms. Labā ziņa varētu būt tāda, ka vasarā tas gada inflācijas rādītājs, viņš piebremzēsies droši vien tik strauji vairs neaugs, bet arī kaut kādā ziņā var teikt, ka tā ir statistika. Tātad ciltuma cenu pieaugums ir ierēķināts cenu indeksā, bet brīdis, kad cilvēki reāli maksās par to, tas būs vēlāk. Starp citu, pavisam īsi, bet ļoti personīgi. Jūs pats esat mēģinājis rast, varbūt jau esat īstenojis kādas tādas enerģētiskās pārmaiņas savā mājoklī, gaidot rudeni, ziemu. Varbūt kādi ieteikumi? Jā, man personīgi tā situācija vieglāk jau būvēt mājas reiķinājos ar negluži kaut ko tādu, bet kaut ko līdzīgu. Un man ir granulu krāsnes mājās, šim produktam cenas ir pieaugušas, bet netik ļoti. Dzirdēju no saviem kolēģiem vairāk, tagad mainīt gāzes katlus uz granulu katliem. Ir dažādi risinājumi, jā, mainīt. Vai mainīt siltumu avotu, enerģijas primāro avotu, visdrīzāk uz biomasu, varbūt uz siltumsūkni, vai arī siltināt māju. No privāta persona viedokļa nav īsti citu risinājumu. Vēl, protams, iet demonstrācijās un prasīt valdībai, lai kompensē siltumu kāpumu, kas šī gada sākumā tika darīts, un es pieļauju, ka tiks tomēr darīts arī daļēji nākamajā apkursa sezonā, jo dažās vietās Latvijā gāzes cenu dēļ tas tarifu kāpums būs tāds, ka to vienkārši es drīzāk nevarēs samaksāt lielāk.